Valstī ir vairāki tūkstoši dzeramā ūdens avotu, taču pēdējā laikā konstatēts, ne visos ūdens ir droši lietojams, tas mēdz būt piesārņots. Latvijā neviens likums gan neuzliek par pienākumu šo ūdeni pārbaudīt. Valmieras novadā konstatēts, ka slikta ūdens kvalitāte ir Vaidavas ezeravotā. Par to vairāk stāsta Miks Kuncevičs. Sintīs ģimene ūdeņu vairākās paudzēs ņem no oliņavota. Viņa nekad nav šaubīsies par ūdens kvalitāti. Oi, es ņēmu, tad, kad mana omīte vēl bija dzīve no bērnības laikiem. Reizēm tā, ka te ir pat rindas stāv cilvēki gaidām rindiņās. Zinām, ka cilvēki ir iecienījuši šos avotus, lai ņemtu ūdeni lietošanai uzturā. Kopumā gan vispār jāsaka, tā kā šīs nav oficiālās ūdens ņemšanas vietas, tad neiesakām ņemt tomēr ūdeni lietošanai pārtikā no avotiem. Veicot kvalitātes pārbaudes sešos Valmieras novada avotos, secināts, ka oliņu avotu ūdens veselības problēmas neradīs. Visliktākie analīžu rezultāti ir Vaidavas ezera avotā. Tika konstatēts divas zarnu enterokoku vienības uz 250 ml ūdens. Līdz ar to šo ūdeni uzturā lietot nedrīkst, nevārītu. Ja tas tiek darīts, tad gluži vienkārši var sākties caurē, vemšana, tamlīdzīgs ar vēdru saistītas problēmas. Iemesli avotu ūdens sliktajai kvalitātei ir dažādi, bet pārsvarā tas ir cilvēku darbības dēļ. Piesārņojums nonāk ne tikai upēs, bet arī iekļūst dziļāk pazemē. Gadījumos, ja viņš ir pilsētu teritorijās vai tūmā ir kaut kādas mājas vai kas, loģiski, tad arī tas ūdens kvalitāte var būt zemāka, jo, piemēram, tur var būt kaut kādi piesārņojumi veidi no cilvēku darbības. Nu, vienu kādu atkritumi, kas sūta slēnām zemē un nonāk līdz avotu ūdeņiem. Atgādinam, ka avotu ūdens ir ļoti jutīgs uz apkārtējās vidas iedarbību. Analīžu rezultāti var mainīties arī pa dienām. Tā kā, nu, šie rezultāti tika ņemti 11. jūlijā. Vēl šogad veiksim vēl vienu testēšanu, tad arī ziņosim par jaunākiem rezultātiem. Eksperti atzīst, ka sausā un karstā vasara varētu ietekmēt ūdens kvalitāti, tāpēc iesaka izmantot ūdeni no centralizētajiem krāniem. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.